Cauras sienas un jumts, pelējums un apaļās krāsnes, kas teju vai tulīt iebruks un nesīs uguns nelēmi tiem, kas no tādām glābj citus. Tādi ir darba apstākļi Dagdas ugunsēsēju postenī. Bet šeit ir kums. Oh, nu, atpūties, plaisas viss caur. Šeit arī viss tek. Nu, tā ir, kā ir. Ugunsēsēji ēku uzlabo, cik nu rocība ļauj. Kad saņēma jaunu auto, līdzīgi kā daudz vietu citos depo, nācās pazemināt grīdu un pārbūvēt durvis, lai to vecajā garāžā ietilpinātu. Otrajai mašīnai, kam postenī arī būtu jābūt, tādu nevar izveidot, jo traucē pagrabs. Gas 66. Mums bija mašīna otrā, bet viņa ir padomju laiku un viņa ir beigas. Kad viņa beidza savu mūžu? 2 gadus atpakaļ. Nu, tad jau bija zināms, ka būs jaunais postenis, bet jaunais postenis pagaidām ceļās. Jau gadu kā vecajā posteņa ēkā stāv mēbeles un iekārtas, kam būtu jābūt jaunajā katastrofu pārvaldības centrā. Ēka joprojām nav gatava. Ugunsēsēji pauž bažas vai tā neapkurināta pārdzīvos ziemu. Līdzīga situācija vēl arī citos objektos. Darba pabeigšanas termiņi mainīti vairākas reizes. Valsts piekartusi arī sadārdzinājumam. Tagad iekšlietu ministrs rosina tuvākajā laikā līgumu ar būvniekiem laust. Visi, nu teiksim tā, aicinājumi, brīdinājumi un piespiedu mehānismi ir izsmelti. Un es esmu runājis nodrošinājumu valsts aģentūras vadītāju, ka jā, mēs ejam uz līgumu izbeigšanu ar šo būvnieku. Jo izskatās, ka viņš nespējas izpildīt saistības. Darbus Dagdā, Ilūkstē, Priekulē un Iecavā nav pabeigusi Rere būve. Dagdas un Ilūkstes katastrofu pārvaldības centros būvdarbi ir iekavējušies sakarā ar to, ka būvniecības kompānija Rere būve ir pārfinansēšanās procesā. Tas ir prasījis gan daudz laika, gan resursu. Šobrīd šis smagais un laikietilpīgais process ir noslēguma stadijā. Katastrofu pārvaldības centri Priekulē un Iecavā ir nodoti eksploatācijā un tiek nodoti pasūtītājam apsaimniekošanai. Kad ugunsēsēji varēs pārcelties uz jauno ēku, ministrs neprognozē. Dinieja Mļanova, Māris Justs, Latvijas televīzija.